Re, viss ēters ir te! Vai pārvadātāji, kam autotransporta direkcija gatava uzticēt pasažieru pārvadājumus lielākajā Latvijas teritorijā nākamos 10 gadus, ir tam gatavi? Lai gan ir vietas, kur pasažierus vadāt turpinās iepriekšējie pārvadātāji, izmaiņas skaršot visus. Vairāk Dinija Jemeljānova. Divās no 7 reģionālo pārvadājumu maršruta tīkla daļām par konkursu uzvarētāju atzīts Latvijas sabiedriskais autobus. Šim uzņēmumam uzticēts pārvadājumus veikt Gulbenes Alūksnes Balvu un Ventspils lotēs. Madonas pusē pārvadātājiem Norma A, Jelgavas, Dobeles, Talsu autotransportam. Vietējie uzņēmumi turpinās darbu Valmieras pusē, VTU Valmiera, Talsu Tukuma, Tukuma auto, bet Rēzeknē Rēzeknes autobusu parks. Latgalē viss paliek pa vecam. Kas Ludzas novada, tie visi paši šoferi un tas Ludzas vadītājs paliek tas pats. Rēzekne paliek tie paši šoferi un vadītājs tas pats. Un arī mūsu partneris paliek tie paši šoferi un vadītājs tas pats. Nekas nemainās. Pavisam bez pārmaiņām pilnībā gan neiztikt. Pārvadājumiem jākļūst mūsdienu prasībām piemērotākiem un ērtākiem pasažieriem. Lai to panāktu, pirmkārt jāiepērk jauni autobusi. Šis 25 gadus vecais autobus vēl pirms 9 mēnešiem piedalījās satiksmē, proti pārvadāja pasažierus. Tagad Rēzeknes autobusu parkam būs jāatsakās ne tikai no tā, bet arī pat 5 gadus veciem autobusiem. Pilnīgi nomainīt visu parku 100%. Mums no pirmās dienas, kad sāksim strādāt, būs 1 gads vidējais vecums. Šobrīd sarunas par autobusu piegādi tiek veiktas ar 2 ražotājiem. Darījums būs vairākus miljonus vērts, bet cik tieši autobusi jāiegādājas, Rēzeknes autobusu parkā neatklāja. Kā tas izdosies un kad jaunie autobusi sāks ripot, jāseko līdzi autotransporta direkcijā. Mums ir pietiekoši stingra kārtība iekšēji, kuri vēl tagad ir pastiprināti pēc tām nebūšanām, kas mums notikās ar ogu ar aizkrauku. Šī te pakalpojuma uzsākšana varētu sākties kaut kur pēc kāda gada ar asti. Droši vien kaut kāds visticamāk varētu būt 24. Gada sākums. Tas izdosies, ja konkursa rezultātus nepārsūdzēs. Katrā ziņā pārvadātāji vērtēs, un man jau ir šobrīd informācija, kad ir pie šīs te vērtēšanas ķērušies. Bet lai pārsūdzētu, kā es saku, ir jābūt kaut kādai smalkākai informācijai, lai saprastu visu šo procesu. Jo jāsaprot tas, ka process ir vilcies 10 mēnešus no piedāvājuma atvēršanas brīža. Apsrīdēt iepirkumu komisijas lēmumu varēs līdz 13. septembrim. Dinija Jemeljānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.